Tāda maza atslēdziņa. Ļoti maza atslēdziņa. Tev čiepiņ, kur tu raujies vārā, man? Tāpēc mēs šeit atbraucam ar tādu smuku Opel uz Cēsīm. Tur dzīvo Rūķis apkopējs. O, omulīga virtuvīte ir noisa. Man ir dēc, ka visi varās ciet, vispār neatvarās vairs. Un... Visu vasaru arī neviens neplāno neko baigi uzlabot situāciju. Ko tā? Nu, ka nav pa darbinieku. Un kas notiek ar kebabu, Heidi? Te tak bija ritīgi labais kebabs, un tagad te ir kaut kāda... Kas te ir? Smilga? What the hell? Jāturpin dzert kafiju. Bausks kafiju. Gaišā. Čau! Mani sauc Ervīns, un šis ir mans digitālais blociņš, kur veic pieraksts video formātā. Video filmēju par savus ģimenes ceļojumiem, par ikdienas piedzīvojumu likstām un priekiem, kā arī šādi tad uztais kādu tehnikas apskatu un patestē video kameras. Ja tev patika, ko tu redzēji, ļoti novērtēši abonējis man YouTube kanālu, pieteiksies slepnajā kubiņā Patreonā un ik pa laikam ierakstīs arī kādu komentāru. Paldies un tiekamies jau nākošreiz!